Raidījumu piedāvā autotirgotājs Autokapital. Tur bija tāds vairākas situācijas, sakal, ja, kurās mēs varējām darīt savādāk, tur neuzstām sodu, ja, kad varējām uzsist sodu, lai neiemestu to dūlo 3 metieniem pret vairogu. Ja. Varbūt tur nevajadzēja to ātro 3 metienu mest, varbūt vajadzēja labāk viens uz viens nosakt, nevajadzēja palaist. Varbūt vispār nevajag ar basketbolu nodarboties beigās. Basketbolu, tā mēs varam. Nē, ar basketbolu jānodarbojās, un šī ir laba mācība, lai arī rūkt mācība, bet mēs treneri par sakam, nu, tās labākās mācības tev zaudējumos. Mm-hmm. Neviens netaisās zaudēt. Mēs ejam tikai uz uzvarām, par to nav vispār stāsts. Es īstenībā gribētu pateikt baigu lielo paldies faniem par pirmo spēli. Jo kaut ko tāds nebija gaidījis. Īstenībā, nu, Lietuva esot, es braucam uz Žalgiri, tur vienmēr pilna zāle, 11,000 nāk 12,000 Kaunā un tas tās emocijas un skaņas ir, bet tās nav tās savējās skaņas, tās ir tās viņu skaņas, Žalgiris skaņas. Šīs ir mūsu. Šeit bija mūsu latviešu mūsu skaņas. Tas bija kaut kas super, un neskatoties to, ka mums varbūt tas sākums nav izdevies, gribētos, lai arī nākamā posmā laikam mums ir divas izbraukuma spēles, bet pēc tam, kad mums būs tomēr mājās tās spēles, lai tu tie cilvēki. Zin kā, baigi vienkārši, lai nāktu, ja, un atgrieztos tā, kā viņi parādīja tās divas izbraukuma nākamās, vienkārši savāciet, un tad jau atskries un rindā stāvēs. Tas arī būs mūsu mērķis, jā, parādīt labu basīti. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.